Arī šoreiz Kurzemes piekrastē raksturīgie laikapstākļi ievies nelielas korekcijas antenas pacelšanā un tās novietošanā balsta tornī. Sākotnēji bija paredzēts antenas pacelšana veikt jau pirmdien, tomēr vējš darīja savu un darbs tika paveikts vien trešdienas rītā. 16 metru anteni mazāk un vieglāk, taču tās uzstādīšana ir tikpat precīzs darbs līdz milimetram kā lielajam radioteleskopam. Arī mazā radioteleskopa vadības un piedziņas sistēma modernizāciju veic vācu kompānija MT Mechatronics, taču šoreiz sadarbojoties ar Ķīnas kompāniju, jo antenas izgatavošanā tika izmantots pasaulē modernākais materiāls – oglekļa šķiedras polimēra materiāls. No tā izgatavots gan balsts struktūra veidojušās caurules, gan sekundārais spoguls un primārā spoguļa atstarojušie paneļi. Šī ir pilnīgi jauna veida antena, tā nav vecā, kas ir nokrāsota un remontēta. Šī ir jauna, pilnīgi izgatavota kompozīta materiāls. Tātad viņi ir arī vieglāk, visas caurulītes un visas plāksnes ir izgatavotas no tāda jauna īpaša materiāla. Un tagad tas citādā ziņā ir ļoti svarīgi, ka mēs viņu šeit uzmontējam un viņa būs tādā ziņā labāka un modernāka. Bet mēs esam priecīgi, ka tas ir izdarīts šobrīd, tad var ķerties piekšas darbiem. Visu nākamo mēnesi noritēs intensīvs darbs, lai plānotajā laikā varētu atsākt aktīvu zinātnisko darbu. Augusts mums ir ļoti intensīva darba mēnesis, notiks dažādi veidi testi. Šī inženiertehniskais instruments ir ļoti sarežģīts, tur ir aptuveni kādas 8-9 dažādas apakšsistēmas, tām visām ir jāstrādā kā vienotam veselam pilnīgi un Tātad es domāju, kad augustā jau būs pilnīgi skaidrs šī gatavība, funkcionālā gatavība, bet kaut kādi atsevišķi varbūt elementi darbi, arī darbinieku apmācība, inženieri, mūsu inženieru komandas varbūt apmācība un gatavība veikt pētījumus tādā jau starptautiskas komandas sastāvā, tiks pabeigt septembrī. Es domāju, ka pirmie mērījumi, pirmie testa režīmā mums varētu būt jau oktobrī un plāns ir, ka kopā ar mūsu starptautiskajiem partneriem jau starptautiskajās programmās mēs veikt mērījumus novembrī. Protams, abu radioteleskopu modernizācijas pabeigšana ir šobrīd galvenā prioritāte, taču zinātnieki paralēli domā un strādā arī pie jauniem nākotnes mērķiem. Protams, mēs domājam arī par nākamās paaudzes radioteleskopa tādas stacijas izveidi paralēli kā trešā, kas varētu būt. Šādi priekšdarbi ir veikti, tehniski, ekonomiski pamatojumi faktiski daļēji ir sagatavoti, daļēji varbūt nepilnībā. Pirmās arī aplēses gan tehnoloģiskās, gan ekonomiskās arī ir paveikts. Un jāsaka vēl vairāk, mēs līdzīgi kā ar šo divu teleskopu iesaisti esam saņēmuši uzaicinājumu kļūt par šī starptautiskā garas bāzes interferometrijas tīkla biedriem. Tā arī esam saņēmuši starptautiskās šīs nākamās jaunās paaudzes zemo frekvenču asociācijas, teleskopu asociācijas uzaicinājumu veidot šādu staciju arī šeit Tirbenē. Un arī pat esam nolūkojuši iespējams kāds 5-6 vietas, kuras varētu analizēt. Interesanti, ka līdšanējā 16 metru antenas kalpošanas mūša vēl nebūtu nav beidzies. Es domāju, ka veco varētu izmantot arī ekskursijā, varbūt saglabāt kā tādu piemiņas objektu, varbūt viņam var kaut kādas studentu darbus, jo viņi principā uztvert spēju, tas nekas, ka viņi stāv uz zemes, viņi jau kurā gadījumā spēja uztvert signālu no kosmosa. Ja viņu, teiksim, ļaut studentiem, skolēniem montēt, izmantot dažādiem darbiem, laboratorijas darbiem, tas būtu tāds interesants pielietojums. Ventspils starptautiskā radioastronomijas centra modernizācija ir ieguldīta ap 8 miljoniem eiro. Tas lielākā daļa ir Eiropa finansējums. Pēc centra vadītāja teiktā, vidēji gadā kopējais nepieciešamais finansējums infrastruktūras uzturēšanā un pētnieku atalgojumam ir apmēram 160 līdz 170 tūkstoši eiro. Artūrs Anžs, Ins Žodziņš, Kurzemes televīzija.